bija apzinātas un vērīgas garīgas prakses vingrināšanas. Jo šajā vēstulē mēs varam lasīt dažas svarīgas lietas par to, kā mums jāstrādā ar mūsu prātu. Pāvils raksta šo vēstuli uz Filipu pilsētu, filipiešiem, atrasdamies vienā no ieslodzījumiem. Jūs varbūt zināt, ka apustulis Pāvils apmēram pusi savas apustuļa darbības laika ir pavadījis dažādos cietumos. Vēstulē viņš runā par sevi kā važās sasaistītu, taču paradoksālā kārtā šī ir pati pozitīvākā un priecīgākā no visām viņa vēstulēm. Un tas īstenībā liek mums jautāt, kam ir jānotiek cilvēkam, kādām pārmaiņām ir jāskar cilvēka esību, lai viņš no cietuma un ierobežojumiem varētu rakstīt kaut ko tik priecīgu un gaišu. Un pats fakts, ka viņš var justies laimīgs šādos apstākļos, mums norāda, ka viņš bija iemācījies, ko darīt ar vienmēr dumpīgo un neapmierināto prātu. Viens no lielākajiem jautājumiem, kas man šķiet ir nodarbinājis visus garīgos meklētājus, ir jautājums, kā man atrast iekšējo brīvību tajā dzīvē un tajos dzīves nosacījumos, kuros es atrodos. Ja jūs pasakosiet līdz mūsu prāta darbībai, un es ceru, ka jūs sapratīsiet mani pareizi, prāts ir ļoti labs instruments, un es nevienu mirkli negribētu jūs mudināt nicīgi attiekties pret prātu kā pret svarīgu instrumentu. Un tomēr, ja jūs pavērosiet, kā prāts darbojas, tad jūs nonāksiet pie viena neparasta slēdziena, pie kura nonāca ļoti daudzi garīgie meklētāji, ka prāts parasti ir tendēts vairāk pieķerties negatīviem scenārijiem, negatīvām lietām, apstrādāt sliktos dzīves iespēju variantus. Tas saistās arī ar cilvēka atmiņu. Pētnieki saka, cilvēka raksturīga īpašība ir tā, ka mēs trīsreiz ilgāk atceramies sliktas lietas nekā labas lietas. Varbūt tas tā nav visiem, varbūt tas tā nav jums, bet varbūt tas tā ir. Un tas droši vien saistās ar vienu svarīgu noderīgu lietu. Cilvēkam, lai viņš varētu izdzīvot, droši vien ir bijis svarīgi ilgi atcerēties tās lietas, kas rada viņam risku. Bet iemesls šim domāšanas modelim, kuram mēs gandrīz visi esam ķīlnieki, ir tas, ka tiklīdz mēs esam savu prāta sistēmā, ja tā var teikt, mēs pamatā kļūstam bailīgi, mēs ļoti ātri kļūstam naidīgi un mēs ļoti ātri tiekam pārņemti ar negatīvismu. Tas ir iemesls, starp citu, kāpēc 90% interneta komentāru ir negatīvi. Un tas ir iemesls tam, kāpēc, ja jūs pajautāsiet kādam cilvēkam, ko viņš domā par kādu citu cilvēku, un pirms tam par to citu cilvēku jūs pateiksiet kaut ko labu, 9 cilvēki no 10 atradīs iespēju pasacīt kaut ko sliktu. Ka šis cilvēks nemaz nav tik labs, jo, ziniet, es jums varētu pastāstīt arī kaut ko sliktu. Viens no
mums daudziem pazīstamiem autoriem Richards Rohrs daudz par to raksta, ka cilvēki, kuri vingrinās vērībā, kontemplatīvā praksē, ļoti ātri to konstatē, ka mūsu prāts mēdz daudz vairāk piesaistīties negatīvajam nekā pozitīvajam. Nu, tāds vienkārši ir prāta raksturs. Tā tas strādā. Un Richards Rohrs skaisti saka kādā no saviem darbiem, viņš saka, es dažreiz domāju, ka šī prāta tendence galvenokārt darboties ap negatīvām lietām ir galvenā vārda dēmons jēga. Proti, mēs esam tā kā apsēsti ar dažādu baiļu un riska scenāriju izstrādi. Mēs nepārtraukti ražojam negatīvus scenārijus. Ar to mēs esam pārņemti, mēs tajos ieķeramies, mēs ar tiem mokamies, mēs ar tiem cīnamies. Un tā paiet ļoti liela cilvēka dzīves daļa. Mūsu pārņemtība ar negatīvajiem scenārijiem. Nu, tāda apsēstība. Vai nekad cilvēks apsēžās mierīgi, tad 9 gadījumos no 10 viņš nedomās par to, cik skaista diena vai ne saule spīd, bet viņš domās, ir karsts, pārāk karsts, ir slikti, vai ne? Kas man sagaida vēl rīt un parīt un vēl daudz citi iemesli, kas katrā situācijā palīdzēs atrast kaut ko negatīvu? Ir labi atzīt šo dēmonu mūsu domāšanas modeļos. Un ir labi šo modeli iepazīt iespējami agri un to atcerēties visu mūžu. Lai mēs mācītos saprast, kas mums ir vajadzīgs līdzsvarotai dzīvei. Es domāju, ja jūs pajautātu sev vienu jautājumu un godīgi atbildētu, jūs varētu, varbūt lielākā daļa no jums, piekrist tam, ka tad, kad jūs pajautājat sev, tad, kad jūs esat savā prātā, nu tur ražojat kaut kādus scenārijus prātā, tad jūs nekad neesat mierīgi. Atrašanās prātā ir definitīvi izslēdz cilvēkam spēju justies mierīgam. Bet tajā brīdī, kad jūs esat pa īstam mierīgi, nu, kad jūsos ir pa īstam miers, jūs konstatēsiet, jūs nekad neatrodaties savā prātā. Jeb, nu, teiksim tā, ne tikai savā prātā. Jūs esat nonākuši kaut kur tālāk un dziļāk. Lūk, tieši šo mūsu psihes mehānismu, ja tā drīkst teikt, ļoti labi saprata jau agrīnie tūkstnešu tēvi vai mātes. Tie, kuri pirmie ļoti nopietni vēlējās iet garīgu pārvērtības ceļu. Un viņi skaidri saprata, ka vispirms cilvēkam ir jāatrod iekšējs miers un klusums, lai viņš varētu pieredināt mūžīgi ar kaut ko apsēsto nemierīgo prātu. Un viņu metode, kuru viņi atrada, sākumā tika saukta par kluso lūkšanu, galu galā tā tika saukta par kontemplāciju vai mūsdienās par meditāciju. Bet tas bija nekas cits kā meklējums, kā mums pārvarēt šo prāta negatīvo scenāriju apsēstību un nonākt par to tālāk, atbrīvoties no tās. Kā daudzi agrīnās kristietības pētnieki saka, tā ir agrīnās kristietības galvenā mācība, galvenais akcents. Ko tas nozīmē, to ilustrē kāds skaists piemērs no tūkstnešu tēvu dzīves. Viņi nebija cilvēki, kas sistemātiski veidotu kādu mācību, bet šīs mācības bija jāmācās un jāsaprot no kādiem atsevišķiem dzīves notikumiem, un tāpēc no šī perioda vairāk ir palikuši tādi atsevišķi stāsti par atsevišķiem notikumiem,
Un šie stāsti mums kaut ko svarīgu grib pateikt, katrs savā veidā. Un viens no šādiem īsiem stāstiņiem saka, kāds brālis ierodās apmeklēt tēvu Mūzu, viņa vientuļnieka mītnē, un lūdz viņam sacīt vārdu. Un vecais vīrs pēc kāda brīža saka, ej apsēdies savā cellē, un celle tev visu iemācīs. Un tajā ir kāds liels dziļums, kāda liela gudrība. Satiec sevi, mācies redzēt, kas tevī notiek. Mācies redzēt tās lamatas, kuras nepārtraukti ražo tavs prāts. Mācies nomierināties, mācies iet dziļāk. Un tad tu būsi spējīgs arī saklausīt kaut ko vairāk. Pāvils par šo darbu ar prātu iespējams pasaka savu pašu kodolīgāko kopsavilkumu visā jaunajā derībā. Acīm redzot, tas ir iemesls, kāpēc šis īsais teksts, fragments no Filipiešu vēstules, kuru mēs tikko dzirdējām, ir kļuvis par katra dievkalpojuma liturģijas neatņemamu sastāvdaļu. Tas ir teksts, kas vienmēr tiek sacīts pēc sprediķa, zīmīgi pēc visa tā, ko mēs kā cilvēki varam pasacīt. Pāvils šeit raksta, pielūdziet Dievu ar pateicību, un Dieva miers, kas pārspēj jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas, Kristu Jēzu. Tie, kas apmeklējam dievkalpojumus, mēs zinām šo tekstu, jo tas teksts vienmēr katrā dievkalpojumā tiek sacīts pēc svētrunas sprediķa. Un kā teksts, kuru mēs dzirdam pārāk bieži, tas ir kļuvis par tādu automātismu, ka mēs par to nedomājam. Bet īstenībā tas ir viens no esenciālākajiem tekstiem visā kristīgajā mācībā. Jo kas tad šeit, šajā īsajā teikumā ir pateikts? Pielūdziet Dievu ar pateicību un Dieva miers, kas pārspēj jebkuru saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Tur ir dažas svarīgas lietas. Vispirms, pielūdziet Dievu ar pateicību, vienmēr ir jāsāk ar pozitīvo, ar pateicību, ar jā. Tu nekad nevari uzsākt garīgu ceļu ar nē, ar negatīvo. Ja tu liksi pārāk lielu akcentu uz visu to, kas ir slikts, tu sevi padari tik smagu, ka tu netiec uz priekšu. Tev ir jāieskatās savā dzīvē un godīgi jāierauga tās lietas, par kurām tu godīgi vari teikt, jā, tas ir labi. Un es atļaušos iedomāties, ka nav neviena cilvēka šajā pasaulē, kuram nebūtu vismaz dažas lietas, par kurām šis cilvēks varētu sacīt, paldies, jā, tas ir labi, par to es varu būt pateicīgs. Sākt ar pateicību, ar jā. Otra lieta, tas ir mudinājums, Pāvils saka, tev nepieciešams atrasties lūkšanā un klusumā tik ilgi, iekams tu nonāc vietā, kas ir pāri satraukumam un nemieram. Iekams tu atrodi mieru, līdzsvaru, Dieva miers, kas pārspēj jebkuru saprašanu. Lūkšana ir ne tikai vārdi, bet lūkšana ir kāda situācija vai process, kurā tu uzrīksies palikt tik ilgi, kamēr tu nonāc pie īsta miera. Vismaz dažas minūtes dienā. Tas prasa ļoti ilgu laiku daudziem cilvēkiem. Tas ir varbūt galvenais mērķis, kāpēc mums ir jāpavada klusumā un mierā dažkārt ilgāks brīdis. Līdz tu nonāc kaut vai vienai minūtei patiesu mieru. Vēl te ir jāpamana Pāvils uzsver, ka tā ir vieta viņpus zināšanai, sapratnei, viņpus informācijas vai ideju apstrādāšanai,
citām vārdiem, dziļāk un tālāk par galvas darbībām. Tas Dieva miers ir tas, kas pārspēj jebkuru saprašanu. Tas nav stāsts par saprašanu, tas ir, tā ir iešana tālāk par saprašanu. To vairs nevar saprast, tas ir kaut kas cits. Vēl tev ir jāmācās, kā pasargāt mieru. Ko daži autori saukuši par iekšējā liecinieka atrašanu vai liecinieka pieredzi, kas mierīgi vēro tavu domu un sajūtu plūsmu. Miers, kas pārspēj jebkuru saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis, jūsu emocijas un jūsu domas, jūsu prātu, Kristu Jēzu. Nonākt kādā punktā, kurā tu vari brīvi vērot savas domas un savas emocijas un nekļūt sasaistītam ar tām, neidentificēties ar tām. Tu redzi, man ir domas un man ir emocijas, bet es neesmu pats šīs domas vai emocijas. Es varu tās vērot, redzēt un varu būt dziļāk par tām. Un izbeidzot, Pāvils grib sacīt, tev ir jāzina, kāds ir mērķis. Tavām egoistiskajām domām ir jātiek aizvietotām ar dzīvi Kristu, Kristus prātām. Un tās vairs nav kādas cilvēka pašražotas zināšanas. Tā ir piedalīšanās kādā zināšanā, kas ir vairāk par mums pašiem. Miers, kas pārspēj jebkuru saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis un domas Kristu Jēzu. Tu aizvieto savas domas ar dzīvi Kristu. Tu uzrīksties spert soli dziļāk par saviem domas pazmatiskajiem mehānismiem, kuri tevi grib turēt ciet. Un spert soli pretī dzīvei sirdī, Kristu. Jūs redziet, cik daudz svarīgu lietu. Pāvils pasaka vienā pašā pantā. Un viņš tālāk turpina ar ieteikumu, ka mums ir jāpiepilda mūsu prāts ar visu, kas paties, godājams, taisns un šķīsts, kas ir pievilcīgs un apbrīnojams, kas saistīts ar tikumu un ir slavējams. Tā nav kaut kāda tāda lēta pozitīvā domāšana, par kuru mēs esam daudz dzirdējuši. Bet to varētu saukt par savu veidu aizvietošanas terapiju. Proti, ir tikai divas iespējas, vai nu palikt mūsu prāta ražotajos negatīvojos scenārijos. Un tad ir tā, viens negatīvisms rada otru, un tas otrais rada trešo. Un ja tu ilgi sēdi negatīvismā, tu kļūsti aizvien negatīvāks, negatīvāks un negatīvāks. Tā ir tāda spirāli, kuri tevi dzen dziļumā. Vai nu tu uzdrīksties aizvietot šo dzīvošanu negatīvismā un izvēlies mīlestību un līdzcietību tā vietā. Pāvils mums šeit grib kaut ko svarīgu pasacīt. Mēs nekad nekļūstam brīvi. Iekams mēs neatbrīvojamies no mūsu domāšanas negācijām, no tiem dēmoniem, kas mūs nodarbina caur mūsu domām. Cilvēki ļoti labprāt mēdz redzēt dēmonus kaut kur ārpusē, citos, vai ne? Un ļoti reti viņi domā, ka tas veids, kā viņi skatās uz pasauli, ka tas, ko viņi ražo katru dienu sevī, ka tās matricas, kuras viņos darbojas un griežas, ir tie dēmoni, kas viņus pašus īstenībā nīdē nost un kas rada tās milzīgās problēmas mums attiecībās ar citiem. No tā cilvēkam ir jākļūst brīvam. Tas, kas mūs dara nebrīvus, ir mūsos pašos. Tas nav kaut kas tāds, ko mēs varam meklēt kaut kur ārpusē. Un mums ir jāuztver šīs matricas vai modeļi, jau iedīglī vai sākotnē,
Un kur ir to sākotne? Tā ir meklējuma prātā. Tā ir vieta, kurā mēs grēkojam vispirms, kā jau Jēzus norāda kalna runā. Mūsu vēlākā uzvedība ir tikai atbilde tam veidam, kādā darbojas mūsu prāts. Uzdevums ir doties dziļumos pie mūsu sirds. Un tad mēs mācāmies pilnīgi no jauna saprast, cik daudz svarīga mums šeit pavēsta katrs vārds īsajā Pāvila teikumā. Pielūdziet Dievu ar pateicību, mēs sākam ar pateicību. Mēs atrodam kaut ko pozitīvu tajā negāciju okeānā, kurā mēs dzīvojam. Mēs atrodam kaut ko patiesi pozitīvu. Un tad jau mēs varam iet tālāk un Dieva miers, kas pārspēj jebkuru saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Amen.